Bet Liepājā notiek valsts valodas pārbauda Krievijas pilsoņiem. Atnākuši šodien bija pārsvarā vecāka gadagājuma cilvēki, kuri Latvijā nodzīvojuši vairākus gadu desmitus. Imigrācijas likumgrozība nosaka Krievijas pilsoņiem līdz 1. Septembrim iesniegt apliecinājumu par atbilstīgām latviešu valodas zināšanām, lai varētu turpināt uzturēties un strādāt Latvijā. Ja tas netiks izdarīts, viņiem līdz 2. Decembrim Latvija būs jāatstāja. Turpina Anna Audare no TV Kurzeme. Pašu eksāmenu filmēt neatļauj, un pirms tam neviens ar televīziju runāt nevēlējās. Savukārt pēc pārbaudes pirmās daļas aptaujātie Krievijas pilsoņi atzina, ka jūt satraukumu, bet ir noskaņoti pozitīvi. Es biju vegli, lai lasītu sludinājumu, atbildi. Viss kārti, viss būs labi. Es tā domāju, jā. Nebija nekas grūti, viss kā gaidījāt. Jā, būs viegli. Toties aizkadrā daži izteica sašutumu un neizpratni, kādēļ tādas pārbaudes vispār vajadzīgs, it sevišķi veciem cilvēkiem. Ventspilniece Jekaterina, kurai vīrs šodien kārtoja eksāmenu, uzskata, ka šīs pārbaudes nav pamatotas, jo ap Latvijā dzīvo visu mūžu. Viņa brīvi runā latviski, jo strādā izglītības iestādē, bet vīram iepriekš latviešu valoda darbā nebija nepieciešama. Uztraukums ir liels. Vīrs īpaši negatavojas eksāmenam, viņš jau apgūvā A1 līmenis sava laikā, un mēs ar viņu daudz mājas runājām latviešu valoda. Nu, cenšamies, ka viņš noliegs to eksāmenu, jā, bet turpināsim tālāk mācīties. Cilvēki pēc 60 gadiem, jā. Dzirdu un uzreiz aizmirsu, jo nu, tas sanāca, jā, es zinu pēc savas mammas, jā, tur ir jau atmiņa nav tāda, ka vajag. Anatolijas atnācis noskaidrot vairāk informācijas, jo sieva, Krievijas pilsone, dzimusi Igaunijā, bet dzīvo Latvijā, tikko saņēmusi vēstuli no pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes. Pašlaik viņa meklē kursus un gatavojas likt pārbaudi kādu citu dienu. Viņš uzskata, ka šādas pārbaudes ir vajadzīgas. Mēs arī atbraucam 93. Gadā, nu, mēs no Igaunijas iebraucam. Nu, pats esmu liepainieks, bet no sieva no Igaunijas viņa tur dzimusi un dzīvojam. Bet, nu, var sakot, neviens neprasīja. Nu, sakarā ar to, nu, viskārtība, viskārtība. Jā, pārunāt variem, bet, nu, ja tu dzīvo šīm valstī, tā vajag. Valsts izglītības satura centrā stāsta, ka lielākoties pārbaudes kārtotāji bijuši saprotoši un motivēti, bet izaicinājums vecākiem cilvēkiem esot eksāmenu uzdevumu pildīšanu datorā. Pārbaudēja 4 daļas – klausīšanās, lasīšana, rakstīšana un dialogs par sadzīviskām situācijām. Mums ir bijuši pretendenti, kur varbūt pirmo reizi rokās ir turējuši datoru peli, vai kur vispār nekad nav tekstus lasījuši datoru ekrānā, un tad attiecīgi tas viņiem sagādā zināmas grūtības. Liepājā kopā pārbaudi kārtos vairāk nekā 1000 Krievijas pilsoņi, Rīgā gandrīz 5,5 tūkstoši, Daugavpilī vairāk nekā 1700. Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde izsūtīs informatīvas vēstules vairāk nekā 24 000 Krievijas pilsoņu, uz kuriem attiecās imigrācijas likuma grozījumi. Valsts valodas pārbaudījumi norisināsies līdz 31. jūlijam. Anna Audara, Justs Kurvins, TV Kurzeme.